Šobrīd turpināsim ar kādu veselības tēmātu. Atgādināšu vēl, ka veselības ministra arī Līga Mendelsone pie mums šorīt būs studijā. Tas gan būs pēc aptuveni stundas, tad plašāk par dažādiem tematiem, bet viens no aspektiem šobrīd. Bērnu klīniskā universitātes slimnīca smagi slimiem bērniņiem un viņu ģimenēm piedāvā bez maksas saņemt ilgstošu emocionālu, sociālu un arī garīgu atbalstu. Atbalsts pieejams gan slimnīcā, gan bērnam pēc ārstēšanās nonākot mājās. Un vairāk par palīdzību, ko var sniegt slimnīcas speciālisti un pašvaldības, pastāstīs Uldis Birziņš. Diagnoze par smagu slimību maina gan bērnu, gan viņa ģimenes dzīvi. Bērnu klīniskā universitātes slimnīca uzsākusi projektu, kas ik gadu 900 Latvijas ģimenēm, kurās ir bērni ar smagām slimībām vai funkcionāliem traucējumiem, sniegs iespēju saņemt ilgstošu emocionālu, sociālu un garīgu atbalstu. Bieži vien tādu smagu, hronisku, jo paliekošu saslimšanu konstatēšana var būt negaidīta. Tā var radīt šoku, daudz neskaidru jautājumu, arī bažas par nākotni. Un arī šīs grūtības var rasties pieņemt šo slimību, ja faktu to, ka tas tā notiek un ka to nevar mainīt. Un slimība var ietekmēt tā kā ne tikai veselību un tādu fizisko pašsajūtu, bet arī to, kā mēs jūtamies emocionāli. Slimnīca noteikusi dažādas diagnožu grupas, kuru pacientiem un viņu ģimenēm ir iespēja saņemt nepieciešamo atbalstu. Tā var būt hematonkoloģijas pacienti, neiroloģijas pacienti, tie var būt arī psihiskās veselības traucējumu, dažādas tādas smagākas diagnožu pakāpes, ar kurām ir jātiek galā. Tas var būt cukurdiabets. To, vai atbalsts būs nepieciešams, nosaka ārstējošie ārsti. Tālāk pie pacientu un viņa ģimenes vēršas sociālais darbinieks. Šis speciālists būs klātesošs ģimenei visā atbalsta etapā. Sākotnēji tā ir saruna ar ģimeni, tas ir izvērtējums. Sociālais darbinieks ir tas, kas saprot, kā jūtas pacients, viņa vecāki, kāda ir ģimenes situācija, kādas ir šīs emocionālas vai sociālas grūtības un vajadzības vai konkrēti jautājumi. Un tad atbilstoši šim izvērtējumam, sociālais darbinieks piesaista šos citus speciālistus. Ģimenēm pieejams psihologa, kapelāna un pirmās emocionālās palīdzības mamma atbalsts. Ārstējoties uz vietas bērnu slimnīcā, tiek piedāvāts arī pediatrijas spēles speciālistam un auklītes sniegtais atbalsts. Palīdzība tiek sniegta nevien slimnīcā, bet arī bērnu dzīves vietā. Ģimenes var izvēlēties nosūtīt informāciju par bērnu veselības stāvokli pašvaldībai vai nē. Ja jā, tad pašvaldība no slimnīcas saņems sarakstu ar rekomendācijām, kā var palīdzēt. Pašvaldība var sniegt gan finansiālu atbalstu terapijām, gan cita veida palīdzību. Nevienmēr tam ir nepieciešamas finanses. Viņi var paskatīties uz to, kas notiek ar brāļiem un māsām, jo bieži vien brāļi un māsas ir tie, kas izreaģē savas reakcijas vai savas sāpes vai nesapratni vai visu jauno situāciju skolā. Un ja pašvaldība, ja sociālais dienests dod signālu arī skolas sociālam darbiniekam, kurš savukārt jau var iedot arī ziņas klases audzinātājiem, teikt, ka ir tāda situācija, tad tā var būt tāda diezgan patiesībā liela ķēde, kurā mēs šos pacientus, kas ir bijuši pie mums, nonākuši diezgan smagās situācijās, neatstājam vienus. Finansējuma atbalsta sniegšanai nodrošina Eiropas sociālais fonds, un tas būs pieejams līdz 2027. Gada vidum. Šobrīd emocionāls, sociāls un garīgs atbalsts saņem jau vairāk kā 60 ģimenes. Bērnu slimnīcā stāsta, ka vidēji tiek reģistrēti 3 pieteikumi dienā. Uldis Birziņš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.